Tenerifes 11. sērijā mēs baudījām akvapārku ar augstu ūdeni baseinos un šļūcām pa dažādām trubām. Bet pēcpusdienā devāmies uz Karaļa botānisko dārzu, kur redzējām dažādus interesantus kokus, augus un puķis. Bet jau nākamajā rītā devāmies uz mūsu ceļojumu 4. viesnīcu The Ritz-Carlton Abama, kas skaitās dārgākā viesnīca Tenerifē. Lai arī mūsu numuriņš bija plašs un burvīgs, to nevar salīdzināt ar to numuriņu, ko redzēsiet šajā sērijā. Atkal visiem čau! Čau, čau! Šodien ir mūsu noslēdzošā diena šeit Tenerifē. 18. diena. Esam aizdījuši 18 ļoti interesantas piedzīvojumiem bagātas dienas. Mums ir tik milzīgi daudz, kas safilmēts, sabildēts, un arī tik daudz milzīga informācija mums savās galvās un atmiņās ir, ka mēs ar šito vēl tik ļoti ilgi, es domāju, ka pārdzīvosim noteikti visu ziemu. Ar to, ko mēs esam šeit redzējuši, ar to saulīti, ko mēs esam uzņēmuši, siltumu, esam pasauļojušies ar to pozitīvismu, ko esam šeit ieguvuši. Un neko darīt. Katram piedzīvojumam reiz pienāk noslēdzošā daļa, un tā noslēdzošā daļa arī mums šodien ir pienākusi, bet mēs ar vienu kāju jau esam mājās. Reāli 18 dienas tas ir ļoti ilgi, jau gribās gan bērniem, gan mums pašiem gribās mājās. Mēs esam 100 un vairāk procenti gatavi sākt atkal strādāt un darboties. Nedaudz par šo viesnīcu. Šī jau ir 4. viesnīca visu ceļojumu laikā. Es domāju, ka visas iepriekšējās sērijās, ko jūs esat redzējuši par tām viesnīcām, jums jau ir skaidrs, šī 4. viesnīca mums ir tāds, var teikt, tāds bonus un tāds veiksmes stāsts, ka mūsu viesnīca šeit atsaucās menedžere un bija gatava mūs uzņemt uz 3 naktīm, un kad izrādīja daudz, ko mums pastāstīja par to viesnīcu. Hola, welcome to the Ritz-Carlton Abama. It is a pleasure to host you. I would like to show you our timeless island retreat of natural beauty and endless possibilities. We have 459 rooms total, divided in the main building, which is this one, the Citadel, and then 4 rows of villas for a more private, exclusive stay. Come with me when I'll show you what we have. As I was telling you, we're surrounded by natural beauty and, of course, endless possibilities. As you can see, we have this main building, which is called the Citadel, and then we have 4 rows of villas, which you can see from here, all with beautiful green gardens and, of course, the Atlantic Ocean. And on the background, La Gomera Island. Arī Anna, kas ir šīs viesnīcas menedžere, mums izrādīja viesnīcas lielāko numuriņu – prezidenta apartamentus. Jāsaka, šis ir lielākais viesnīcas numuriņš, kādu mums nācies redzēt. Ja to vispār var nosaukt par numuriņu, tā drīzāk bija 1000 kvadrātmetra liela villa ar vairākām guļamistabām, vannas istabām, milzīgu viesistabu un ģērbistabām, kādas redzētas vien amerikāņu filmās.
Šie prezidenta apartmenti atrodas uz viesnīcas jumta, un šeit ir milzīga terase ar vairākām atpūtas zonām, privāto baseinu un džakūzī. Šīs vietas paveras brīnišķīgs skats uz pašu viesnīcu, banānu plantācijām un, protams, okeānu. Mēs tiešām izbaudījām ar visām mūsu šūnām un visām garšu kārpiņām un sajūtu kārpiņām. Tiešām viesnīca ir... vienreiz tādā viesnīcā padzīvot un saprast, kā šeit notiek un kā dzīvo cilvēki. Reāli, teiksim tā, kā dzīvo cilvēki, tie, kuri, var teikt, naudu neskaita, jo šī viesnīca nav tomēr no tām lētākajām. Un par to numuriņu, kas ir uz jumtā, maksāt 6,5 par nakti. Ne katrs var atļaut. Jā, tiešām to ne katrs var atļauties, bet mēs redzējām, kāds ir šis numuriņš. Arī jūs redzējāt, kāds ir šis numuriņš. Un mēs izbaudījām vakariņas pie okeāna, kas bija arī vienreizējs. Tas tiešām varētu nosaukt šī visa ceļojuma laikā. Iespējams, tās bija romantiskākās un tā vieta tā vienkārši, vieta vienkārši atkal mūsu vārdiem, ko mēs sakam, wow! Vieta, protams, restorānam ir fantastiskā. Pa dienu mēs šeit peldējāmies šīs klintas, šī mazā burvīgā pludmalīte starp šīm ieskautajām klintīm. Šeit ir vienkārši fantastika. Un tieši aiz mums, tur aizmugurē, protams, arī maziņš mākonīts ir, bet tā ir Lagomēras sala, kur mēs bijām ekskursijā. Un patreiz sēdēt tādā vietā un skatīties uz okeānu, baudīt saulrietu, tieši aiz mums saule riet. Es teikšu tā, ka vakarā šī vieta izstāsta pat vēl vakarā ir, viņa tāda, vakarā viņa ir tieši romantiska, jā. Tā izgaismotā klints, arī tur ir galdiņi un iespēja sēdēt un vērot visu šo skaisto skatu. Labu apetīti jums, labu apetīti mums. Baudīsim, kas mums te ir. Varbūt vispirms jāsaskandina. Jā, ar bērniem arī. Par skaisto vakaru. Rodrigo. Saskandinam. Par burvīgo vakaru restorānā pie okeāna, jā? Pēc kārtīgām brogastīm ir arī kārtīgi jāpasporto. Atkal esam atraduši laiciņu, lai atnāktu uz zāli. Protams, atradis es viens. Patreiz patrenēsimies šajā brīnišķīgajā zālītē. Tiešām šeit brīvie svari ir, stieņi ir, hanteles ir. Viss, kas šeit ir nepieciešams priekš tā, lai varētu trenēties atpūtas laikā, šeit ir. Un galvenais jau kas brīnišķīgs skats. Galvenais, ka šeit var trenēties ārā, tas tiešām dod atkal tādu savu veidu stimulu, tas tāds baigākais bonusiņš ir. Kaut kas it kā ir zem jumta, bet tajā pašā laikā
tu esi ārā uz balkonu trenējies un jūties tiešām, kā paradīzē. Nu ko, protams, bez kā mēs iztikt nevaram, tie ir pietupieni. Bišķi patupāsimies. Sen nebija taisīta vilkme, bet esam noslēguši vilkmi, esam noslēguši arī treniņu. Iespējams, ka šis bija arī tiešām noslēdzošais treniņš visā mūsu Tenerifes ceļojumā. Pozitīvi ir tas, ka nākot iekšā katram tiek iedots šāds maisiņš. Maisiņā varat apskatīties, ir 2 pudeles un vielas. Tā kā perfektas lietas padomātas priekš sportistiem. Protams, nav tik garšīgs kā tērveķis ūdens, bet arī dzert var, it sevišķi pēc tāda laba treniņa. Jā, mums bija tiešām tas gods palikt šajā viesnīcā un izbaudīt visu, ko viņi piedāvā. Mums tika piešķirts pats labākais numuriņš. Viens no labākajiem. Pats labākais ir virs mums tieši. Neskaitot prezidenta apartamentus, mums tika piešķirts labākais numuriņš. Arī ļoti liels, ar tādu tik mīkstu gultu. Es nezinu, vai mīkstu, bet vienkārši ērtu, kad arī bērni visu laiku lien pie mums gultā un grib tur gulēt un negrib kāpt ārā vispār no tās gultas. Vakarā aiziet gulēt savā gultā, bet no rīta pamožas mūsu gultā. Jūs taču vakar aizgājāt savās gultniņās gulēt. Kā jūs te gadījāties? Šitā gultā ērtāka, ja? Jā, foršāk, vai ne? Jā. Un brīnišķīga terase. Un arī vakarā, kad tu izej ārā uz tās terases un tev viss tā viesnīca vēl priekšā ir un sadegtas tās gaismiņas. Un tā viesnīca ir celta tādā afrikāņu, marokāņu stilā. Un tu tiešām sajūties tā kā arābu kaut kādā pasakā nokļuvis. Kā viena no 9 arābu sievām. Jā, kaut kā. Un teritorija ir ļoti liela. Ir dažādi tādi klusi atpūtas stūrīši, kur tu vari pasēdēt, nevienam netraucēti. Piemēram, kā šis. Tādi ir daudz, mēs pat droši vien visus pat neizstaigājām, neatradām. Un šeit viesnīcas teritorijā kursē vilcieniņš, kurš nogādā tev uz vajadzīgām vietām vai uz restorānu, jo uz restorāniem, kas šeit ir vairāki, arī ar kājām, ko iet, ir gabaliņš, un tāpēc kursē tas vilcieniņš nepārtraukti, kur tu vienkārši iekāp, viņš tev aizved uz restorānu. Pēc tam atkal tevi sagaida un atpakaļ uz viesnīcu. Bet darba dienās viņš strādā tikai līdz 6, un pēc 6 strādā vienkārši parasts busiņš, un tas busiņš tevi nogādā gan lejā uz okeānu, gan apakaļ, un viņš visu laiku uzbrauc augšā, ja kāds ir pieturās, savāc atkal novad lejā un atkal augšā, un tā visu laiku līdz pat 10 vakarā. Jā, mēs no sākuma pirms atbraucām uz šo viesnīcu domājam, kas tad tāds te būs, kāpēc te ir tik dārgi, kāpēc te brauc visas slavenības, un kā ir tādā viesnīcā, kas te tāds šausmīgi savādāks nekā parastās viesnīcās būs. Nav jau tā, ka tur nezinu kas, nekādas putna pienas un tur lašu ikrus neviens te brokastīs nedod. Un, protams, kad bagātie cilvēki ir arī vienkārši cilvēki, viņi tāpat mēta kā mēs un visu dara to pašu kā mēs. Tādā ziņā nekas te tāds savādāks nav. Pirmām kārtām droši vien, ka jāpiebilst, ka šāda veida viesnīcās apkalpojošais personāls un tā attieksme, tas ir, protams, augstākā līmenī. Arī, kad mēs ienācām iekšā viesnīcā, iečekoties, tad nav jāstāv pie reģistratūras, jāstāv rindā, jāgaida un jāparāda dokumenti un viss tas, bet uzreiz recepcijas darbinieki
aizved tevi uz ērtiem dīvāniņiem, atnes tev šampānieti, sulas, un tu sēdi dīvāniņos, un tev visu pienes klāt. Nu, tā ir tā atšķirība arī. Un numuriņos arī nepārtraukti papildina ūdens pudeles. Un ir tā, ka, ja mēs esam numuriņā, tad 2-3 reizes iet garām klauvē, vai mums kaut kas nav vajadzīgs, vai papildināt ūdeni, vai vēl kaut ko. Nu, tiešām tas apkalpojošais personāls šeit ir viss smaidīgi. Nedomā kādu nepasveicināt. Mēs jau esam pieraduši šeit tik olā, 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 olā. Visi sveicinās. Protams, visi šeit. Kā var būt šeit nebūt pozitīvs cilvēks? Tādi skati šeit pat uz vietas, tādi pozitīvi. Vispār tā atmosfēra šeit ir, visi cilvēki šeit, nekur nav nekādas steigas, nekādas stresa, visi mierīgi bauda šo laiku pie basēniem, guļ, bauda. Tepatām iekšā arī restorānos un tepatām arī bāros sēž, atpūšās, protams, arī šeit mierīgi. Mēs ar Leldiem mums nebūtu jāsteidzās mājās, iespējams, kad mēs jau apkārt visu esam gandrīz te redzējuši. Mēs varētu paņemt vīnu, 10 sieriņus šeit sēdēt un skatīties. Un pats interesantākais tas, ka šīs skats, kas ir no manis pa labi, tā Lagomēras sala, viņā apmēram gandrīz tieši tur laižās saule nost. Tātad rieta saule. Šeit sēdēt, skatīties, kā rieta saule. Jo vakarā, kad mēs bijām nogājuši pie otrā restorāna, pie okeāna pabildēties, tad arī cilvēki bija tiešām jūra. Visi sēdēja, var teikt, gandrīz pašā malā un visi vēroja saulrietu. Tad, kad mēs arī pabildējāmies saulrietā un gājām, protams, skatāmies, nevienu vairs cilvēku nav. Reāli cilvēki bija atnākuši tikai pabaudīt saulrietu. Un kas ir ļoti interesanti, iepriekšējās viesnīcās, kur mēs bijām, bija diezgan maz cilvēki un patukšu viesnīcu noslogojums apmēram 20%. Atbraucām uz šejieni, šeit visa dzīve kūsā, cilvēki ir tiešām diezgan daudz šeit. Man šeit patika braukt pa kalniem, jo bija ļoti smuki skati. Man arī patika zoodārzos, jo man patīk dzīvnieki un zoodārs vispār. Man arī patika peldēties visās viesnīcās basēnos, jo katrs basēns bija pilnīgi savādāks. Un viens ir dziļāks, viens ir saklāks. Man patīk šitā istabiņa, šitie viesnīcā, viņa ir ļoti liela. Man ļoti patīk mammas un tēta pūta, viņa ir ļoti mīksta. Es ļoti gribu mājās, te ir ļoti karsts, bet es nezinu, cik tur augsts ir. Drīz būs Ziemassvētki. Jā. Nu, kā tu jūties šodien, kad te ir tik silts, saulīt spīd un mums šodien jālido mājās? Karsti. Karsti? Jā. Tu gribas mājās tev? Nē. Kāpēc negribas? Tāpēc man karsts. Tāpēc šeit ir karsti un tur ļoti, ļoti augsti. Tev labāk patīk šāds laiciņš, ja? Jā. Un tu katru dienu basēnos gāji? Gandrīz. Nu, gandrīz, vai ne? Man liekas arī, ka gandrīz katru dienu. Varbūt kādu vienu dienu tik negājām, vai ne? Jā. Šodien pirms braukšanas arī jūs paspējāt jau riktīgi izpļuņķāties. Jā. Ko darīji baseinā? Es taisīju liņķus zem ūdens. Kurš baseins tev vislabāk patika? Tā. Šajā viesnīcā, jā? Jā. Nu, ko tu vispār atceries no ekskursijas, kas tev vislabāk? Tā kā atmiņā palicis. Kas tev patika vislabāk? Peldēties. Peldēties? Nu jā. Kur tev patika peldēties? Baseinā labāk vai okeānā? Basēnos. Basēnā. Un kas tev garšoja šeit? Ko? Pancakes, waffles, maple syrup and Nutella. Un arī man patika Roro Park un Zoo Park. Nu, Kapelni arī ir. Mēs nepaspējām paskatīties, tāpēc bija tik liela, varbūt ir lielāka pēc Latviju. Tas parks bija tik liels, ka nepaspējām visu iztaigāt, jā? Jā. Nu, nekas, brauksim vēlreiz? Jā. Somas mēs esam sakrāmējuši, esam ļoti nobrieduši un esam gatavi doties beidzot mājās. Jā. Negribās jau. No vienas puses negribās, no vienas puses gribās. Nu jā, tā saulīte ir tā, kas, protams,
ļauj priecāties un gribās dēļ tās šeit palikt, dēļ tā, ka šeit ir silts un kad var vienkārši maiciņā un šortos staigāt. Ja varētu tā teleportēties, tā hop un esam mājās, tā jau cita lieta, bet lidojumi nav nekas patīkams. Mēs ļoti ceram, ka visas šīs sērijas jums arī radīja nelielu baudu, ka jūs no tām sērijām varējāt kaut ko izvilkt priekš sevis. Iespējams, ka kaut kādi padomi ir palikuši, kuri jums kādreiz noderēs, dodoties uz šejieni. Tiekamies atkal nākamajos ceļojumos, un paldies, ka jūs skatījāties, paldies, ka jūs sekojat mūsu piedzīvojumiem, un tā! Tā.